Lai saglabātu Rīgas pils atjaunošanas darbu gaitā atklāto vēsturisko mantojumu un senos sienu gleznojumus, šonedēļ Rīgas pils vecajā daļā, Remterī un Kapelā viesojās restaurācijas un vēsturiskās izpētes eksperti no Itālijas. Mums ieceļi tā, ka mēs atrodamies šobrīd pils Remterī, kas ir bruņinieka Adamtauba bijusi, un laika gaitā šeit ir iebūvēts vēl viens pārsegums šajā līmenī. Šajā attēlā mēs redzam, kā tā telpa izstīsies orģinālā izskatā. Ja mums izdosies to šo te pārsegumu izņemt ārā, un tātad pils struktūra varētu būt atguvusi to savu orģinālo izskatu. Šīs nedēļas laikā mēs esam sapratuši, kā tās tehnoloģijas izturās Rīgas pils tieši sienās. Un šādi tādi rezultāti ir, jā, mums, teiksim, ir skaidrs par struktūru, ka ir biezajās sienās neredzami šobrīd atvērumi, kāpēc lielās plaisas ir un kāpēc ir fasāde nedaudz nav vertikāli. Jā, tas tieši tomogrāfija parādīja, kad ir kaut kāda struktūrāla nobīde, ko nevar izdarīt ar parastiem instrumentiem. Mūsdienīgās izpētes metodes ļauj vēsturisko mūru slāņus izzināt bez mehāniskas iejaukšanās. Šajās telpās ir saglabājusies neskarta sienu apdara no vēlīnajiem viduslaikiem renesānces, baroka un klasicismu periodu. Tas ir unikāls vēstures liecība apkopojums ne tikai Latvijas, bet visas Eiropas kontekstā. Mēs mēģinām atklāt, vai zem šī apmetuma slāņa ir cits apmetuma slānis, uz kuru saglabājies senāks sienu gleznojums. Lai to atklātu, vispirms siena tiek sasildīta. Šī ir termogrāfija, tur ir infrasarkanā spektroskopija un tas ir georadars. Šīs trīs tehnoloģijas kopā mums pastāstīs par šo sienu, kas atrodas zem apmetuma. Mēnešu laikā mēs sagaidām no itāļu kolēģiem rezultātus un rekomendācijas, ko darīt. Teiksim, pārsienā mums jābūt skaidrībā, vai viņas ir nespējīgas vai vajadzīga pastiprināšana. Krāsojuma arī pirms darba uzsākšanas vai ir vajadzīga kaut kāda stiprināšana. Paralēli šiem darbiem pagrabā pašlaik ir izsludināts iepirkums pagrabu arheoloģiskiem izrakumiem. Gaidam mēnešu laikā piedāvājums, tātad mēs cenšamies iet uz priekšu vairākās frontēs. Šādas durvis, kuras var ne tikai atvērt, bet kurām var arī apkārt apiet no Latvijas vēstures muzeja, Rīgas pilī ir saglabājušās vēl daudz. Izpētes un rekonstrukcijas darbi turpinās. Aneta Lesīte, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.